Šogad pirmā ērce Latvijas infektoloģijas centrā nonāca jau 3. janvārī. Tātad diezgan agri portāls arena.net.lv nolēma uzzināt, kā tad šogad ir ar ērcēm, cik tās ir daudz un cik procenti no tām ir inficētas. Var teikt, ka ērces šogad ir tiešām aktīvas, ļoti aktīvas, un mūsu centrā, Latvijas infektoloģijas centrā, katru dienu nāk cilvēki, kuri vai nu atnes paši jau noņemtas ērcītes, vai atnāk un lūdz mūsu speciālistiem, nu kolēģiem, māsiņām ērci noņemt. Un šis skaitlis ir no dažiem cilvēkiem līdz 5, 8, 10 un pat 11 un vairāk gadījumiem dienas laikā, un ir bijušas mums arī te pāris nedēļas atpakaļ tādas dienas, kad uz laboratoriju tiek nogādātas vairāk kā 50 ērces pārbaudei. Ja jums ir piesūkusies ērce, tad to vēlams dzīvu nogādāt Latvijas infektoloģijas centrā. Tur speciālisti arī pārbaudīs, vai ērce ir inficējusies ar encefalītu vai arī ar Laima slimību. Šeit ir jāņem vērā viena būtiska nianse, ka pārbaudīt var tikai vienu aģentu ērcē. Vienā ērcē abus nevar pārbaudīt. Un tad, ja cilvēkam ir vēlme ērci pārbaudīt, tad noteikti būtu vērts padomāt, tad uz kuru aģentu pārbaudīt, vai uz ērču encefalīta vīrusu, vai uz Laima boreliozes izraisītāju. Un šeit es varētu varbūt arī dot kādu padomu, piemēram, ja cilvēks ir vakcinējies pret ērču encefalītu un pareizi vakcinējies, nav nekas nokavēts, tad varbūt nav jēga pārbaudīt uz ērču encefalīta vīrusu, bet tad var pārbaudīt uz Laima boreliozes izraisītāju, uz borēliju. Profilakse nekāda specifiski jau tomēr nebūs tik un tā, bet ja cilvēks zina, ka viņam bija piesūkusies inficēta ērce ar borēliju, tad nu, 2 līdz 30 dienas ir tas laika periods, kad būtu vēlams pasakot, aplūkot to vietu, kur ērce bija piesūkusies, vai arī vispār visu ķermeni, vai tur neparādās apsārtums, vai to, ko medicīniski sauc par eritēmu, un ja tas apsārtums ir 5 cm un vairāk diametrā, tad gan vajadzētu nekavējoties vērsties pie ģimenes ārsta vai pie infektologa, un tad speciālisti nozīmē antibakteriālo terapiju, kas parasti ilgst 10 līdz 14 dienas, un ļoti veiksmīgi izārstē šo agrīno boreliozes situāciju, un cilvēks tālāk mierīgi, laimīgi dzīvo. Uz vakardienu bija tā, ka mūsu laboratorijā bija pārbaudītas vairāk kā 2687 ērces, un no tām 32 izrādījās tādas, kurās ir ērču encefalīta izraisītājs vīrus. Un tad, ja mēs sarēķinām inficētību, tad tā inficētība sanāk 1,9%. Tas ir pietiekami daudz, bet ir bijušas arī situācijas un gadi, kad ērču inficētība bija 4,3%. Tas ir viens no tādiem lielākiem, bet ja mēs ņemam vērā to, ka ērču aktivitāte vēl turpināsies vismaz līdz vēlam rudenim, kamēr gaisa temperatūra būs plusos grādos, tad, nu, ja tagad ir vairāk kā 2600, es pieļauju, ka varbūt tikpat daudz vēl būs vai vēl vairāk tās ērces pārbaudītas. Ja mēs runājam par Laima boreliozi, tad ir uz boreliozi ir 683 ērces pārbaudītas. No 683 ir inficētas 163. Un tas nozīmē, ka ar borēlijām ērču inficētība ir augstāka 23,8%. Tad ceturtā daļa ir inficēta. Tā kā cilvēks nav iemācījies lidot un ērces šobrīd ir sastopamas it visur pat bērnu dārzu teritorijās, tad jums ir trīs varianti, kā nesatikties ar ērcēm vai arī sevi pasargāt. Pirmais – neiziet no mājas vispār, otrais – ejot mežā, pastaigājoties piedomāt pie sava apģērba, un trešais – vakcinēties. Starp citu, tas ir iespējams vēl joprojām. Protams, ka
Ērtāk ir vakcinēties tad, kad nav ērču aktivitāte, jo tad intervāls starp vakcīnām ir arī nedaudz garāks, piemēram, no 1 līdz 3 mēnešiem, bet drīkst vakcinēties arī tagad ērču aktivitātes periodā. Tikai nu, tad ir tā īpaši jāuzmanās, nu, lai nepiesulcās ērce, jo ja cilvēks agrāk nekad nav bijis vakcinēts, tad tā pirmā vakcīna vēl uzreiz nepasargās, un ja tiešām piesūcās inficēta ērce un tās inficētības procents ir liels un tās, tie vīrusi iekļūst ļoti daudz organismā, tad vakcīna vēl var nepasargāt. Otra vakcīna ir ievadāma pēc 2 nedēļām un tad jau aizsardzība uz 1 gadu būs nodrošināta. No mūsu centra šogad ir izrakstīti 15 pacienti ar ērču encefalītu. Es teiktu, ka tas nav liels cipars, kopumā iezīmējas, ka saslimstība ar ērču encefalītu pēdējos gados mazinās. Un tas arī ir pateicoties tam, ka cilvēki tomēr atrod par iespējām vakcinēties. Un ir arī valstī nu, izpētīti, kur ir tie reģioni, kur ērču inficētība ir augstāka. Un tad, piemēram, bērnu vakcinācija līdz 18 gadu vecumam, ja tas bērniņš dzīvo tajā inficētajā reģionā, tad valsts nodrošina šo vakcināciju bez maksas. Pieaugušajiem ir jāmaksā. Labā ziņa ir tā, ja arī jums būs piezīdusies inficēta ērce, tas nenozīmē, ka jūs saslimsiet ar kādu no šī kukaiņa pārnēsātajām slimībām.